Labdien! Šodien mēs turpinām mūsu iesākto videoklipu sēriju par interesantākajiem turisma objektiem Daugavpils novadā. Un šodien būs stāsts par maiznīcu un viesu māju Rudzupuķis, par vietu, kur sākas Latvija. Viesu māja Rudzupuķis atrodas senajā un kultūrvēstures tradīcijām bagātajā Latgalē, gleznainās augstzemes augstienas centrā, netālu no dabas parka Svente, kurā spoguļojas vistīrākais ezers – Sventes ezers. Viesu māja Rudzupuķis piedāvā komfortablus numurus ar izmitināšanas iespēju līdz 30 personām, koka pirti ar divām atpūtas istabām, biljardu, lapeni un plašu teritoriju kemperim un telšu pilsētiņai. Vakariņas kafejnīcas bārā, romantiskā atmosfērā, aromātisku kafiju pie kamīna, nēdienus latgaliešu gaumē, kā arī iespēju nogaršot un iegādāties pēc senām tradīcijām ar ieievu ceptu maizi. Šeit var atpūsties, izbaudīt komfortablu atmosfēru un laipnu apkalpošanu. Laipni lūdzam viesu māju Rudzupuķis, tur, kur Latvija nebeidzas, tur, kur Latvija sākas.